Sveicināti! Vēlos uzdot klausītājiem jautājumu. Vai tu bieži savā ikdienā ievies ko jaunu? Vai tomēr centies turēties tikai pie pārbaudītām vērtībām? Vai uzskati moderno tehnoloģiju attīstību par cilvēces progresu, vai drīzāk par ko bīstamu, aiz kā slēpjas vēl nebijuši draudi? Lai gan šis kanāls lielu uzmanību pievērš vēstures tēmām, tas nenozīmē, ka kādā veidā cenšos noliegt moderno. Mūsdienās bieži sanāk dzirdēt negatīvas prognozes par jaunākajiem izgudrojumiem. Dažreiz atsevišķu cilvēku grupu starpā tas pat noved līdz īstai histērijai. Tomēr izrādās, tā nav nekāda jauna parādība. Paskatoties pagātnē, redzam, ka vairāki senākie izgudrojumi, kuri mūsdienās liekas pašsaprotami un ir neatņemama ikdienas sastāvdaļa, senākos laikos izraisīja līdzīgas bažas kā mūsdienu izgudrojumi. Uztraukšanās par jauno tehnoloģiju potenciāli kaitīgo iedarbību ir jau sena. Pirmās liecības par to atrodamas jau vismaz 4. gadsimtā pirms mūsu ēras. Tas nāk no slavenā sengrieķu filozofa Sokrāta, kurš uztraucās par viņa laikos vēl samērā jauno un maz izplatīto parādību – rakstību. Sokrāta laikos tikai neliela sabiedrības daļa prata rakstīt, un cilvēki tikai pamazām pārgāja no sistēmas, kur viss tiek paturēts galvā, uz sistēmu, kur informācija tiek uzglabāta, to pierakstot. Viņš runāja par to, ka rakstība var novest pie tā, ka cilvēkiem pasliktinās atmiņa, kā arī par to, ka rakstu lasīšana tā vietā, lai atcerētos domu no galvas, traucē pašas domas saprašanu. Visumā viņš uztraucās, ka rakstība negatīvi ietekmēs gan cilvēku atmiņu, gan gudrību un sapratni. Sokrāts arī pats sekoja saviem vārdiem un neko no savām domām nepierakstīja. Visas ziņas, kas saglabājušās par viņu, nāk no viņa mācekļiem. Tā kā, ja tā laika cilvēki būtu nopietni ņēmuši vērā viņa uzskatu, tad ļoti iespējams, ka mēs neko par tādu Sokrātu nemaz nezinātu. Mūsdienās redzam, ka rakstība ir viens no izplatītākajiem cilvēku izgudrojumiem pasaulē. Rakstīšana un lasīšana ir lielāko daļu zinātņu pamatā, un bez tā nemaz nevaram iedomāties normālu dzīvi attīstītā sabiedrībā. Nākamais piemērs ir līdzīgs pirmajam, bet šoreiz saistīts ar Gutenberga grāmatu spiestuves izgudrošanu. Šī grāmatu spiestuva pirmo reizi ļāva samērā īsā laikā izveidot daudzas grāmatas kopijas. Iepriekš to bija darījuši īpaši grāmatu pārrakstītāji. Ja rakstnieks labākajā gadījumā varēja pārrakstīt 11 lapas dienā, bet sarežģītākos gadījumos tikai 4 lapas, tad Gutenberga spiestuve sākumā varēja iespiest vairākus 100 lapu dienā, tādējādi ievērojami pātrinot grāmatu izveides ātrumu, un vēlāk šis ātrums vēl turpināja palielināties. Bija daudzi, kuriem sākumā nepatika šis izgudrojums. Rakstnieku ģilžu pārstāvji nosauca grāmatu spiestuvi par sātana darbu un vēlējās to iznīcināt. Arī pāvests sākotnēji piedraudēja ar izdzīšanu no baznīcas katram, kurš bez viņa atļaujas tā mēģinās pavērot grāmatas. Īpaši smags gadījums bija islāma pasaulē, kur vēl ilgi pēc grāmatu spiedes parādīšanās Eiropā dažādu aizspriedumu dēļ šo izgudrojumu nevēlējās lietot. Tas pasliktināja iespējas islāma pasaulē konkurēt ar eiropiešiem un bija viens no iemesliem, kādēļ agrāk vairāk attīstītā islāma pasaule sāka atpalikt no eiropiešiem. Tālāk turpināšu ar transporta nozari. Izrādās viens no mūsu vecākajiem sabiedriskā transporta līdzekļiem, vilciens, savos pirmsākumos 19. gadsimta sākumā izraisīja lielas bailes atsevišķā sabiedrības daļā. Bija tādi, kuri uzskatīja, ka tiem laikiem lielais ātrums līdz 50 km/h
varētu traucēt pasažieriem normāli paelpot, vai arī, ka lielā vibrācija varētu izraisīt ģīboņus, vai pat nodarīt kādus kaitējumus cilvēku orgāniem. Tāpat no vilcieniem vienkārši baidījās to salīdzinoši lielā izmēra, izraisītā trokšņa un radīto dūmu mākoņu dēļ. 18. gadsimta beigās un 19. gadsimta sākumā izcēlās ar to, ka tajā laikā parādījās pirmās rūpniecības mašīnas, kas ļāva dažādas preces izgatavot ātrāk un lētāk nekā to spēja agrākie amatnieki. Tas izraisīja bailes daudzos cilvēkos, gan to potenciālās bīstamības dēļ, gan dēļ bailēm pazaudēt darbu un uzskatiem, ka mašīnu radītās preces būs mazvērtīgākas. Iespējams, visvairāk šajā laikā izcēlās ludītu kustība Anglijā. To veidoja tekstilu izstrādājumu uzņēmumu darbinieki, kuri gāja tik tālu, ka reāli iznīcināja jaunās tekstilu ražošanas iekārtas. Viņi to darīja vadoties no bailēm, ka viņi to dēļ zaudēs darbu. Daļa veco darba vietu tiešām tika aizstātas, taču, kā jau mēs zinām, jaunās rūpniecības metodes neatstāja cilvēkus bez darba. Tieši otrādi, industriālā revolūcija radīja ļoti daudz jaunu darba vietu, par kurām iepriekš neviens pat nebija iedomājies. Vēl mūsdienās angliski runājošajās valstīs vārds ludīts tiek lietots, lai raksturotu kādu, kurš pretojas jauno tehnoloģiju ieviešanai. Pirmie telefoni sāka parādīties 19. gadsimta otrajā pusē un iesāka plašāku izplatību 19. gadsimta 80. gados. Tā bija pirmā reize, kad cilvēki varēja patiešo sarunāties no daudzu kilometru attāluma. Daudzos tas izraisīja arī bailes. Sākot jau no bailēm, ka neveiksmīga zvana gadījumā telefona saturs varētu izlīt caur klausuli, ka cilvēki no tā varētu saņemt elektrisko triecienu, un līdz pat mistiskām bailēm, ka telefona līnijas varētu piesaistīt ļaunos garus. Kad telefonu līnijas sāka izplatīties plašākās teritorijās, aizvien biežāk bija gadījumi, kad līnijas tika bojātas. Vietām zemes īpašnieki nevēlējās laist telefonu līnijas caur savu zemi. Neiztika arī bez garīdzniekiem, kuri telefonus sauca par velna instrumentu. Parādījās arī sociālā rakstura raizes par to, ka telefonu lietošana samazinās vēlmi cilvēkiem tikties dzīvē, kā arī potenciālās briesmas, ka telefonu sarunas var noklausīties kāds cits. Izklausās pavisam līdzīgi kā mūsdienās ar datoriem, vai ne? Padalīšos arī ar kādu piemēru no Latvijas. Tas būtu par pirmo elektronisko masu saziņas līdzekli radio. Tā nu sanāca, ka 1928. gadā, kas bija laiks, kad Latvijā notika lielākais radio lietojuma pieaugums, sakrita arī ar laiku, kad Latvijā bija viena no augstākajām un lietainākajām vasarām. Tas izraisīja to, ka ātri vien gan baumu līmenī, gan arī vairākos laikrakstos sāka izplatīties ziņas, ka pie sliktajiem laika apstākļiem ir vainojami radio viļņi. Izplatījās ziņas, ka radio viļņi sajaucot gaisu, kas izraisot atmosfēras sabiezēšanos un tādējādi izsaucot šo slikto laiku. Bija pat dzirdamas versijas, ka radio viļņu ietekmei turpinoties, tas var izraisīt sliktu ražu un līdz ar to liela apjoma badu. Izskanēja ierosinājumi izbeigt radio pārraidi, jo tā potenciālās briesmas esot daudz lielākas nekā ieguvumi. Mūsdienās šķiet, ka pat lielākie jauno tehnoloģiju kritiķi vairs netur aizdomās radio par ko sliktu, taču, kā redzams, sākotnēji bija pavisam savādāk. Dažkārt sastopama arī savādāka attieksme. Baiļu vietā daļa cilvēku vienkārši nesaskata jaunajos izgudrojumos neko noderīgu un vēlas atmest domu par kā tāda ražošanu un izmantošanu. Tālāk nosaukšu dažus no šādiem piemēriem. Sākumā lidmašīnas tika uzskatītas par nepraktiskām un bīstamām.
Pirmie lidaparāti bija trausli un neparedzami, un daudzi nespēja iedomāties, ka šie mehānismi varētu kļūt par masveida transporta līdzekli. Interesanti, ka sākumā pat dažas militāra personas nesardzēja lidmašīnām nozīmīgu pielietojumu militārajā jomā. Tomēr Pirmā pasaules kara laikā lidmašīnas kļuva par nozīmīgu militāro spēku, un miera laikā tās pārvērtās par galveno pasažieru un kravu pārvadājumu līdzekli, kas radikāli mainīja pasaules uztveri par ceļošanu un tirdzniecību. Līdzīgi lidmašīnām arī automobīļi sākotnēji tika uzskatīti par nepraktiskiem un pat bīstamiem. Pirmie automobīļi bija lēni, grūti vadāmi un dārgi, un to liederīgums tika bieži apšaubīts. Daudzi cilvēki vēlējās palikt pie vecā transporta līdzekļa zirgiem. Tomēr ar laiku, pateicoties tehnoloģiju attīstībai un masveida ražošanai, automobīļi kļuva par vienu no visizplatītākajiem un ietekmīgākajiem izgudrojumiem. Tie nevien atviegloja cilvēku ikdienas dzīvi, bet arī radikāli mainīja pilsētu plānošanu, tirdzniecību un pat kultūru. Sākotnēji datori bija milzīgi mehānismi, kas aizņēma veselas istabas un bija pieejami tikai lielām korporācijām vai valdības iestādēm. Daži eksperti pat apgalvoja, ka parastam cilvēkam no personīgā datora nekad nebūs praktiskas jēgas. Tomēr šodien datori ir kļuvuši par neatņemumu mūsu ikdienas dzīves sastāvdaļu, un visdrīzāk arī lielākā daļa no klausītājiem šo raidījumu klausās no datora. Arī interneta sākotnējā ideja tika uzskatīta par pārāk ambiciozu un tehniski neiespējamu. Skeptiķi apšaubīja tā praktisko izmantojumu un tīkla stabilitāti. Tomēr internets ir pilnībā pārveidojis mūsu sabiedrību, radot jaunus komunikācijas veidus, uzņēmēja darbības modeļus un socializācijas veidus. Šie piemēri parāda, ka sākotnējās skeptiķu reakcijas un iedomas bieži ir tālu no galīgā rezultāta. Laika gaitā daudzas šķietami nepraktiskas vai bīstamas idejas ir kļuvušas par neatņemumu mūsu dzīves daļu. Nevarētu gan teikt, ka pilnīgi nekad nav pamatotu iemeslu bailēm no jaunizgudrojumiem. Kā piemēra varētu minēt dihloretilēnu, jeb DDT, pesticīdu, kas agrāk tika plaši lietots lauksaimniecībā un kukaiņu iznīcināšanā. Tas bija ļoti efektīvs, bet vēlāk atklājās, ka tas ir ļoti kaitīgs gan videi, gan cilvēku veselībai. Tā rezultātā DDT lietošana lielākoties tika aizliegta. Bet kādi tad ir iemesli šīm bailēm un nespēja pareizi izvērtēt jaunievedumu dotās iespējas? Te būtu daži varianti. Pirmkārt, ir svarīgi saprast, ka cilvēki tīri psiholoģiski bieži tiecas saglabāt esošo kārtību. Tas nozīmē, ka mūsu smadzenes ir tendētas justies droši un ērti zināmā vidē, kurā viss ir pazīstams un prognozējams. Jauninājumi, kuri maina šo ierasto kārtību, var radīt neziņas un nedrošības sajūtu, kas savukārt var izraisīt pretestību. Vēl viens faktors ir grupas domāšana. Cilvēki bieži uzvedās tā, kā uzvedās lielākā daļa viņu sociālās grupas. Ja kādā kopienā vai grupā pastāv pretestība pret jauninājumiem, tad indivīdam, kas pieder šai grupai, var būt grūti šo attieksmi ignorēt vai pretoties tai, pat ja viņi personīgi varētu būt atvērti jaunajam. Cilvēkiem ir dabiska tendence būt skeptiskiem pret to, ko viņi nesaprot. Jauninājumi bieži ietver jaunas tehnoloģijas vai idejas, kas var būt grūti saprotamas. Šī nesaprašana tad arī var radīt bailes un neusticību, kas var izpausties kā šo jaunievedumu atgrūšana. Turklāt ir svarīgi atzīmēt, ka cilvēku pieredze ar jaunizgudrojumiem var būt atšķirīga. Piemēram, cilvēkiem, kuriem agrāk ir bijusi negatīva pieredze ar tehnoloģiskām pārmaiņām vai jauninājumiem, var būt vairāk noskaņoti pret to, jo viņu agrākā personīgā pieredze ir veidojusi negatīvu priekšstatu pret visu jauno. Interesanti, ka šīs bailes var būt arī iespēja tiem, kuri meklē veidus, kā no tām gūt labumu. Eksistē cilvēki, kuriem dažādas uzspēlēti sensacionālas publikācijas
ir galvenais ienākumu avots, jo tāda tipa ziņām parasti ir viegli iegūt plašu publicitāti. Skatoties vēsturē, redzam, ka cilvēku masas ir baidījušās no jaunumiem visos laikos. Bet gandrīz vienmēr nākamo paudžu laikā šie jaunievedumi kļūst par ikdienas normu. Tas liecina par to, ka, lai arī sākotnējās bailes var būt spēcīgas, laika gaitā mēs mācāmies pieņemt un iekļaut jauno mūsu dzīvēs. Dažkārt šīs izmaiņas notiek paudžu maiņas rezultātā, jo jaunākā paudze bieži vien ir atvērtāka jaunajam. Dažkārt, protams, sākotnējām bailēm ir zināms pamats, bet vēsture rāda, ka parasti priekšrocības, ko šie jaunumi sniedz, atsver visus mīnusus. Tādēļ iesaku klausītājiem šajā jaunajā gadā pamēģināt ko jaunu, atverot sevi iespējām, ko sniedz mūsdienu tehnoloģiju pasaule. Tas arī pagaidām būtu viss. Lūdzu, atstāju savu viedokli par šo tēmu. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!